Jāsaka, ka šīs dienas laikam tāds vadmotīvs varētu būt, ka tiešām par veselību ir jārūpējas un jābūt ļoti uzmanīgiem. Nu, piemēram, arī vecā labā patiesība, ko mammas kādreiz mums mācīja, ka savā dzīvoklī svešinieki nav jāielaiž. Bet kā tad ir ikdienā, vai mēs tiešām esam ievērojuši šo mācību un ceturtā studija ir veidojusi tagad arī vienu eksperimentu. Skatāmies rezultātus. Ikdienu dažādu dienestu pārstāvi apmeklē cilvēkus mājās. Pastnieki, apsaimniekotāji, sociālie darbinieki, bet kā būt drošam, ka atnākošais darbinieks pat tiešām nav viltvārdis. 2011. 12. Gadā, kad tur siroja vienu grupu pa valsti un uzdevās pa sociālajiem darbiniekiem tieši apkrāp pensionārus, bet nu, tas ir vēsturiski un veiksmīgi policija viņus arī aizturēja. Ja, tā kā tāda gadījuma nu, atsevišķi var notikt. Iekļūt daudz dzīvokļu namā, kurā ir koda atslēga, nav nemaz tik sarežģīti. Vajag nogaidīt mirkli, ka kāds nāk ārā vai stāv pie durvīm, hop, saķer durvis un iekšā. Tūlīt veiksim nelielu eksperimentu, klauvēsim pie cilvēku durvīm un skatīsimies, ielaiž iekšā vai ne svešinieku. Labdien! Kādēļ jūs nepaprasat, kas tur ir? Es tev uzskatījos. Es izskatījos uzticama. Labdien! Labdien! Nevaru svešiniekam taisīt durvis vaļā. Es jau paskatījos pa lodziņu. Un es izskatījos uzticama? Nu, es nezinu, es domāju, ka kāds pazīstams. Labdien! Labdien! Rēdījums 4. studija. Mēs veicam eksperimentu. Nevariet durvis vaļā svešiniekam, pajautājiet, kas tur ir. Paldies, esiet piesardzīgi! Nav pat jāuzdodas par viltvārdu, jo cilvēki atver durvis, nepajautājot pat standarta frāzi, kas tur ir. Bet ja nu pie durvīm klauvē pastnieks vai sociālais darbinieks, kā viņus atpazīt? Tie gadījumi, kad pastnieks zvanīs pie durvīm, būs tad, kad pastniekam būs jāpiegādā klientam ierakstīts vai apdrošināts sūtījums. Vai vēl varbūt arī gadījums, kad pastnieks šādā veidā piegādās pensiju, pabalstu vai naudas pārvedumu arī tajos gadījumos, kad klients būs apmaksājis tieši šādu piegādes veidu. Visiem darbiniekiem ir darba apliecība ar fotogrāfiju vārdu uzvārdu un norādītu filiālu, kurā viņš strādā. Sociālais darbinieks nekad neies uz māju, nu, tādā parastā situācijā, nesaskaņojot ar savu klientu, viņa ierašanās laiku. Jo viņi jau pirms tam būs iepazinušies sociālajā dienestā, viņi būs vienojušies par laiku, kad viņš var apmeklēt, apsakot mājās šo klientu, un viņš jau būs pazīstams sejā, un viņam būs līdzi arī tātad apliecība. Jāatceras, ka sociālais darbinieks neprasa naudu par vizīti un nenes uz mājām pārtikas pakas. Ir krimināla likumā paredzēta krimināla atbildība par šo pasākumu vien. Ja, teiksim, persona uzdodās par valsts amatpersonu vai piesavinās kaut kādas pilnvaras, kuras it kā nu, veic valsts amatpersonas vārdā, tad viņam jau par to ir paredzēta krimināla atbildība. Teiksim, ja viņš ar to ir vēlējies izdarīt noziedzīgu nodarījumu. Arī mājokļa neaizskaramība ir tāds pants krimināla likumā, kur viena no kvalificēšām pazīmēm ir tieši šī ten. Ja tu uzdodies par valsts pārstāvi, par amatpersonu, nu, tad attiecīgi sots ir krietni bargāks nekā tas būtu jau vienkārši apzet mājokļa. Esiet piesardzīgi un vienmēr pārliecinieties, pirms laižat kādu par savas mājas slieksni.